This evening, we are beginning a course on the healthy development of the self through the Lama-graded stages. Tātad šajā vakarā mēs sākam šo nodarbību ciklu, kursu veselīgais attīstīšana caur pakāpeniskā ceļu uz apgaismību šīm pakāpēm. And as we see, when we set a motivation for listening to this course, the whole concept of self is very central to the spiritual path in Buddhism. Un kā mēs redzējām, jau ģenerējot motivāciju nodarbības sākumā, tad šīs es koncepts ir ļoti svarīgs, ir centrāls kopumā budismā. We are moved by compassion to work to attain a state in which we can help others as best as possible to overcome their problems. Tātad līdzcietības iekustināti, mudināti mēs cenšamies sasniegt stāvokli, kurā mēs visefektīvāk varam palīdzēt citiem atbrīvoties no šīm problēmām. So, who is moved by compassion to do this? You have to say, me. Tātad, kas ir iekustināts šīs līdzcietības rezultātā? Un mums jāsaka, jāatbild šo jautājumu, ka tās esmu es. And who is it that is going to try to help bring others to liberation and enlightened state? It's me. Un kurš ir tas, kurš centīsies nodrošināt citiem atbrīvošanos un apgaismību? Atkal jāatbild, tās esmu es. And what prevents me from really being able to do that, also you have to say, is me, isn't it? Un kas man traucēja sasniegt šo mērķi? Atkal man jāatbild, ka tās esmu es. Whether it's my laziness or lack of courage, or lack of any feeling for others, it all comes down to issues about me, doesn't it? Vai nu tas būtu slinkums, vai arī, teiksim, drosmes trūkums palīdzēt citiem. Kurā gadījumā tas tomēr atkal centrējās, noslēdzās savā analīzē. Mums jākonstatē, ka tas esmu es, kādēļ tas nenotiek. I don't feel like doing it, I don't want to do it, I'm afraid of trying to do it. That's all revolving around me, isn't it? Es nevēlos to darīt, man būtu bail to darīt, es domāju, ka es to nespēšu izdarīt. Un viss mēs redzam, ka tas viss tā kā rotē ap mums pašiem. Around me, who I think I am, and what I think that I am able to do. Un tas ir saistīts ar šo es, ar šo patības sajūtu, ar to, ko man liekas es varu izdarīt. And when we look a little bit deeper, according to the Buddhist teachings, what is really the problem here, the obstacle, is our unawareness of how we exist. Un, ja mēs paskatāmies dziļāk no budisma viedokļa, tad tā centrālā problēma ir tā, ka mēs neapzināmies, mēs nepareizi zinām to, kādā veidā mēs eksistējam. Either we just don't know how we exist, or we have some inverted ideas, an idea which is the opposite of what is correct. Vai nu mēs nezinām, kā mēs eksistējam, vai arī patiesībā mums ir ideja, kas mēs saprotam to pilnīgi pretējā, pilnīgi apgrieztā veidā. Therefore, it's very important to start to examine this whole issue of the self, of me. Un līdz ar to ir ļoti svarīgi sākt atšķetināt, saprast šo konceptu es, kas tad ir šis es. So I think one way to begin our seminar is, first of all, to spend a short period of time, each of us, reflecting on what are we talking about when we're talking about ourselves or me. Es domāju, ka mēs varētu sākt šo semināru ar to, ka mēs pārdomātu, palūkotos tā dziļāk, par ko mēs šeit runājam. Tad kas ir tas es? Try to examine in yourselves and identify what actually is me. It's hard to say in words because our language doesn't really, at least in English,
it's not very convenient for even formulating the question. Un centieties vienkārši palūkoties sevi, lai saprastu, kas tad ir šis es. Jo daudzās valodās, teiksim, angļu valodā, ir pat grūti noformulēt šo jautājumu. Būtībā jautājums ir tas, kas esmu es. But we all think in terms of me, don't we? Bet galā mēs visi taču izmantojamies, mēs domājam par sevi un, teiksim, mēs domājam šajā kategorijā es. What am I going to do? What do people think of me? I mean, we do think in terms of me. I'm such a loser, I'm such a winner. We have all sorts of ideas about ourselves. Ko es darīšu, kas ar mani notiks, ka es esmu tāds lūzers vai taisn otrādi, ko citi, teiksim, cilvēki domā, kādā veidā viss šīs lietas ir. Tad, jebkurā gadījumā tas viss centrējās uz mums, uz es. So try to think of me, ourselves, not in terms of its qualities. Un šajā gadījumā mēs cenšamies domāt par sevi, par es, ne tik daudz par to, kāds ir īpašības mums. I'm young, I'm old, I'm a man, I'm a woman, not like that. Es esmu jauns, vecs, vīrietis, sieviete, ne tādā veidā. Not who am I, although that is really a very difficult question, actually. Who am I? I'm me. Well, what does that mean? Teiksim, šis jautājums, kas esmu es? Am I a name? Who am I? But anyway. Vai es esmu vārds, vai kurā gadījumā mēs varam paskatīties dziļāk? But just what is this me and a sense of me? Because we all have a sense of me. Kas ir šis es un kas ir šī, varētu teikt, es sajūta? Ja mums visiem ir šī es sajūta. We're not really talking here in terms of psychological theories of ego, as opposed to superego, all these sort of things, but just our ordinary sense of me. What are we talking about when you talk about me? Or when I think of myself? Šeit mēs nerunājam par dažādu veidu sarežģītām teorijām, kā ego, iepratim superego. Šajā gadījumā mēs runājam par to, kas esmu es un kas ir tas, kad es, teiksim, domāju es, ka kas ir kā mums parādās, kas ir tas. Let's spend a few minutes contemplating that. Tagad vienkārši veltīsim pāris minūtes tiešām, lai to pārdomātu.
Okay. I think that when we try to examine what actually is this me, it's not very easy, is it? Es domāju, ka mēs cenšamies pārbaudīt to, kas tad ir šis es, tas nav vienkārši pareizi. We're always operating in our daily lives with this concept of me very prominently. But when we actually try to focus on me, it's not so easy. Mēs ikdienā ļoti bieži un daudz izmantojam šo konceptu es, bet kad mums ir jācenšas uz to nofokusēties, tas nemaz nav vienkārši pareizi. If we want to become technical here, Un mēs šeit vēlamies kļūt pavisam tehniski, then the technical description of how we would focus on me comes from basic Buddhist teachings and cognition. Tad šajā gadījumā, cenšoties kļūt tehniskiem, tad šis pamata apraksts, kādā veidā mēs fokusējamies uz šo es, nāk no budisma pamatmācībām par to, kā kognitīvā veidā, kā uztveres veidā darbojas mūsu apziņa. What we are thinking of when we think of me is a multi-layered object. Un, kad mēs domājam par šo es, būtībā mēs runājam par objektu, kurš sastāv no daudziem slāņiem. Daudz slāņiem. First there's the category me. Pirmkārt ir kategorija es. So that's the general category of what we are thinking about, right? Pirmkārt tā ir vispārīga rakstura kategorija es, par ko es domāju. And each time that we think of me, or that me is somehow involved in our mental process, then each of those me's fit into this category, this general category of me. The individual instances of thinking of me all fit in that category, me. Un katru reizi, kad mēs domājam par es, mēs būtībā šajā gadījumā runājam par atsevišķu individuālu gadījumu, kurš tomēr iekrīt, varētu teikt, lielajā sadalījumā, lielajā kategorijā es. It's not in the category you, is it? Tas nav neietilpst kategorijā tu. Now, what are all the individual members of that category? Un kas ir šie atsevišķie individuālajā kategorijā ietilpstošie locekļi? There would be individual labeling of me. Tie būs individuāli es marķējumi, jeb apzīmējumi. And that me would be labeled on some basis in what's known as our aggregates, the aggregate factors that make up our experience. Un šis es, viņš tiek tā kā marķēts, apzīmēts, ir pielietots attiecībā uz mūsu, vispār zinām, to sauc par agregātiem, šo agregātu bāzes. So it could be a form of physical phenomenon. Tā būtu fiziska fenomena forma. Could be what our body looks like. Tas varbūt, teiksim, tas, kā izskatās mūsu ķermenis. It could be some physical sensation that we are feeling, like in our stomach. Tā būtu fiziska raksturs sajūta, ko mēs sajūtam, piemēram, mūsu vēderā. Domāju, piemēram, es esmu izsalcis. It could be the sound of our voice. Tā varbūt mūsu balss skaņa. It could be mental sounds, like when we're thinking me, or the voice that's going on, seemingly is going on in our heads. Un tā varbūt arī mentāla skaņa, teiksim, situācijā, kad mēs domājam es, piemēram, mēs šī mūsu galvā skanošā balstiņa, kur patiesībā tu neskan, bet mums tā šis mentāla parādās. But what that me is labeled onto, called me, could also be our consciousness, could be some feeling of happiness, unhappiness, it could be some emotion. All these various things make up the so-called 5 aggregates. Bet šo apzīmējumu es mēs varam piemērot arī mūsu apziņas faktoriem, piemēram, sajūtām, patīkamām, nepatīkamām, tā tālāk. Tad arī tur mēs varam izmantot šo apzīmējumu es.
Un tas viss būs tas veids, kā mēs piemērojam šo apzīmējumu es dažādiem šiem agregātu faktoriem. And this is what represents me when we think me. Un tas ir tas, kas reprezentē, varētu teikt, tā kā pārstāv mūs, kad mēs domājam es. You can't just think me, can you, without something representing that me. Mēs kaut galā nevaram domāt es, ja nav nekas, kas it kā apzīmē, parādās saistībā ar šo es. It could be the mental sound of the word me, as you say me in your head. Tā varbūt, teiksim, mentāla skaņa, kad mēs sakām es mūsu galvā. It could be the image of ourselves in a mirror when we look at ourselves. Me, it's me. Un tas arī varbūt mūsu attēls spogulī, un mēs uz to norādām un sakam es. Be any of these aspects that we spoke about as representing me from the aggregates. Un jebkurš no šiem aspektiem tātad var būt tas, kas reprezentē pārstāv es. So that's how we think of ourselves. Tas ir tas veids, kā mēs domājam par sevi, par es. Isn't it? Tā ir, tā nav. So think about that. Does that make sense? Padomājiet, tas vispār liekas sakarīgi. There's something representing me, and it's all in that category of me. Un kaut kas tātad reprezentē šo es, un tas, jebkura no šīm reprezentācijām ietilps vispārīgajā kategorijā es. And from that category of me is, an individual instance of a labeling of me onto something representing me. Un šīs vispārīgās kategorijas, mēs varam teikt, ir apzīmējums es, kurš tiek piemērots kādam individuālam gadījumam, kādam, teiksim, šim individuālam agregātam. Okay, you follow that so far. Tik tālu ir skaidrs visiem, viss seko. Now, that me, that, each time me is being labeled onto something representing me, that exists in a certain way, doesn't it? Šis es, kas katru reizi tiek apzīmēts uz kaut kādu agregātu bāzi, viņš eksistē kaut kādā noteiktā veidā, pareizi. And when we think of that me, our consciousness will consider it in one way or another in terms of how it exists. Un, kad mēs domājam par šo es, mūsu apziņa domās par šo es, varētu teikt, vienā veidā vai citā veidā. If it considers it correctly, it's so-called correct consideration, then it's accurate. This is how I exist. And it's labeled on something representing me, or being able to think about me. Un, ja mēs What I domāsim, look like, my age, my name, whatever. ja mēs par to domāsim pareizi, to varētu teikt, nosaukt tā pareizi uztveri, pareizi uzskatu, tad tas atbildīs realitātei. Un neatkarīgi no tā, uz kā bāzes, teiksim, šis apzīmējums tiks pielietots, vai tas ir mūsu vārds vai mūsu vecums, vienkārši šajā gadījumā viņš sakrīt ar realitāti, viņš ir pareizs. That's called the conventionally existent me, one that actually does exist. Un to mēs saucam par konvencionāli parasti eksistējošo es, kurš eksistē. But we could have incorrect consideration of how that me exists. Bet mums var būt arī nepareizs uzskats attiecībā uz to, kā šis es eksistē. We could take it to exist in some impossible way. That's how we consider it. Un mēs, piemēram, varam uzskatīt, ka tas eksistē kaut kādā neiespējamā eksistences veidā. And a very simple example would be to consider that me as the center of the universe, the most important one, the one that should always have his or her way.
Un viens no šādiem ļoti vienkāršiem veidiem, kā nepareizes uztveres veidiem, būtu tas, ka mēs uzskatām, ka mēs esam visuma centrs. Un ka visam jānotiek saskaņā ar mūsu gribu, ar mūsu vajadzībām, mūsu vēlmēm. Conventional me, I am one of 7 billion people. No better, no worse than anybody else. We're all interconnected. Everybody wants to be happy. Nobody wants to be unhappy. We label that on whoever, whatever represents us. That's correct. That's conventional me. Teiksim, konvencionālais piemērs, ka mēs saprotam, ka mēs esam 1 no 7 miljārdiem cilvēku. Mēs neesam ne labāk, ne sliktāk par pārējiem, tāpat kā pārējiem mēs vēlamies būt laimīgi. Tas ir konvencionālais es, kurš eksistē, un šajā gadījumā mēs esam pareizi piemērojuši apzīmējumu es. But if we consider that me to be the most important one, really special, I should always have my way. Everybody should pay attention to me. What I think is important and everybody in the world should know it through Facebook or Twitter. And then we label that on something that represents me, that's the false me. Bet savukārt, ja mēs izmantojam šo apzīmējumu es, domājot, ka mēs esam vissvarīgākais, mūsu viedoklis visiem ir jāzina, līdz ar to mēs caur Facebook un Twitter, teiksim, šo savu viedokli paužam, un līdz ar to mēs esam visuma centrs, tas būs nepareizs es apzīmējumu pielietošanas veids. That doesn't refer to anything real. It doesn't even correspond to anything real. There's a slight difference between those two. Tam pretī nav nekā reāla. Teiksim, šim uzskatāmiem redzējumiem nav pretī nekā reāla, kas varētu viņu balstīt. No need to get into that difference. It gets a little bit off the track of what we're discussing here. Šajā gadījumā mēs neiesim dziļāk šajā izpētes procesā, tāpēc tā neliek tā novirz no tēmas, ko mēs cenšamies attīstīt šajā. But in any case, the thing that is important here is to understand the distinction between the conventional me that does exist and the false me, the so-called me to self to be that is to be refuted, that doesn't refer to anything. We could label it onto, my body, my age, my feelings, my opinion, etc., but it's not referring to anything real. Un šeit tad pats svarīgākais, kas mums ir no šeit jāatcerās, ir tas, ka ir starpības tam šiem diviem es. Viens ir tātad konvencionāli parasti eksistējošais es, un otrs ir es, varētu teikt, viltus es, kas ir noliekšanas objekts. Es pat neatkarīgi no tā, vai mēs viņu esam piemērojuši attiecībā uz mūsu vecumu, dzimumu, vēl kaut ko citu, teiksim, šāds es nepastāv, viņš neeksistē. So, in every case, what we are doing is we're labeling the conventional me, onto something that represents me. We're thinking about it as through the general category me. Tad, kas notiek, ir tas, ka mēs izmantojam šo apzīmējumu es, ko mēs piemērojam kādam no šiem agregātu faktoriem. Mēs varētu teikt, izmantojot šo vispārīgo kategoriju es. And we have either correct consideration or incorrect consideration of how I exist. Un mums var būt vai nu pareizs, vai nepareizs redzējums attiecībā uz to, kā šis es eksistē. With one, correct consideration, we're thinking in terms of conventional me. With the incorrect consideration, we're thinking in terms of the false me that doesn't exist. Un līdz ar to ar vienu no šiem redzējumu veidiem, ka šie ir pareizs, mēs tātad saredzam, ja uzskatām šo konvencionālais, savukārt ar otru, teiksim, šo redzējumu veidu, kurš ir nepareizs, mēs tātad būtībā domājam par šo viltus es. But in both cases, we're just imputing or labeling me onto whatever represents me. Bet jebkurā gadījumā, abos šajos gadījumos mēs izmantojam apzīmējumu es, kuru mēs piemērojam jebkam, kurš reprezentē mums. So this is what we are going to discuss, how you develop a healthy sense of me, which is to think of ourselves in terms of the conventional me, and how we rid ourselves of this inflated me, inflated self with which we identify and think of ourselves in terms of that false me.
Tad līdz ar to tas, ko mēs šeit darīsim, būs tas, ka mēs centīsimies attīstīt un nostiprināt šo pareizo redzējumu, pareizo skatījumu, šo konvencionālais, un atbrīvoties no nepareizām idejām, nepareiza redzējuma attiecībā līdz ar to šo viltusais. In the West, we speak of a healthy self and an inflated self. Un rietumos mēs runājam par veselīgu es un varētu teikt uzpūsti pārforsētais. A healthy self is thinking about ourselves in terms of the conventionally existent me, and an unhealthy or inflated self is thinking of ourselves in terms of this false me, the one that doesn't actually refer to reality. Līdz ar to šis veselīgais es, tas ir domāšanas veids par to, par šo konvencionāli eksistējošais, savukārt uzpūstais ir pārforsētais es, tas būs tas, kad mēs domājam, varētu teikt, redzam šajā viltus es eksistēšanas veidā, aspektā. The conventional me, consider myself nothing special. I'm one of 7 billion people, and I want to be happy, don't want to be unhappy, just like everybody else. And then a healthy sense of me is thinking of ourselves in terms of that. Līdz ar to šis konvencionālais es, kad mēs domājam par šo konvencionāli eksistējošo es, šis veselīgais veids ir tas, ka veids, ka mēs domājam, ja es esmu viens no šiem 7 miljardiem cilvēku, es neesmu nekas īpašs, gluži tāpat kā ik viens cits, es vēlos būt laimīgs, nevēlos izbaudīt ciešanas, un tad ir atkal šim pretī šis domāšana par šo viltus es, kurš neeksistē. And I have to take responsibility for my life and what I experienced. It's all in terms of the conventional me, this healthy sense of the me. Un arī runāt par šo veselīgo skatījumu uz es, tad es arī uzņemos atbildību par savām darbībām, par to, ko es daru savā dzīvē. But if we think of ourselves as I'm the most important one, I should always have my way, etc., then when we identify with that, think of ourselves and consider ourselves, to use our terminology, as that type of me, that's an inflated sense of me. Bet, ja es savukārt domāju par to, ka, teiksim, šajā uzpūstā es kategorijās, tad, protams, es esmu vissvarīgākais un es esmu būtiskākais, mans viedoklis ir vissvarīgākais. Un šis ir šis nepareizais redzējums, kas ir saistīts ar šo viltus. And because it doesn't refer to reality, then it could never be satisfied. It's impossible that we're always going to have our way and that everybody considers us as the most special one. That's impossible, isn't it? So what does that lead to? It leads to frustration, suffering, unhappiness. Un par cik, ja mēs redzam sevi šajā viltus es aspektā, viltus es gaismā, tad, protams, mums pārtrūks sakars ar realitāti. Un šajā gadījumā pie kā tas noved? Tas noved pie tā, ka, protams, nav iespējams tas, ka vienmēr, ka mēs būsim vissvarīgākie, ka mūsu viedoklis būs vissvarīgākais, ka visi ar mums rēķināsies. Tā rezultātā mēs iedzīvojamies frustrācijā, neapmierinātībā un ciešanās. Whereas if we think I'm one of 7 billion, nothing special, in order to lead a happy life, a realistic life, you need to get along with others, be considerate of others, we're all here together, then that leads to a happier life, doesn't it? More realistic. That's thinking in terms of the conventionally existent me, healthy sense of self. Savukārt, ja mēs domājam saskaņā, ja šeit redzam sevi šajā konvencionāli eksistējošā es aspektā, tad viens no 7 miljardiem, nekas īpašs, tad līdz ar to arī mēs arī saprotam, ka mēs esam miedarbībā ar pārējiem, un līdz ar to arī mēs veidojam labākas attiecības, un tā rezultātā mums ir labāka, laimīgāka dzīve. Okay, so please reflect on that, because I think it's important for our seminar to understand this distinction between the conventionally existent me, the one that actually does exist, and the one that doesn't exist, the false, inflated me. Mums pārdomājot šo starpību starp konvencionāli eksistējošo veselīgo es uztveri un starpību starp šo un šo viltus es, uzpūsto es. Ir ļoti svarīgi apzināties šo atšķirību un saprast.
can't think of me without something representing the me, right? Mēs nevaram, Discovered that. We investigated. At least you have to think verbally me. mēs nevaram domāt par šo es bez kaut kā, kas reprezentē, varētu teikt, pārstāv šo es. Vismaz ir nepieciešams minimāli, vismaz šis vārds ir es, ja, kurš parādās mums apziņā, lai mēs varētu vispār par to domāt pareizi. So really it's just a matter of how we consider that me to exist. Tad šeit vienīgais, par ko mēs runājam, ir tas, kādā veidā šis es eksistē. Okay. Now, our topic, as I said, was as is announced, is the healthy development of the self through the Lamrim graded stages. Atkārtojot, šīs mūsu semināra tēma ir veselīga es attīstīšana caur pakāpeniskā ceļa uz apgaismību šīm pakāpēm. And although there can be what I call Dharma light Lamrim, which is these graded stages just in terms of this lifetime, lai ir iespējams arī šis saucamais Dharma light, vieglās dharmas versija attiecībā uz Lamrim, līdz ar to redzot visu šo attīstību tikai vienas dzīves ietvaros. The full training of Lamrim is what we would call real thing Lamrim. Un pilna, teiksim, šī Lamrim prakse būtu, varētu teikt, tāda reālā lieta, īstā lieta. And the real thing assumes the existence of past and future lives with no beginning. Un lai mēs varētu paskatīties šajā īstajā skatījumā, jau tādā nopietnākā skatījumā, tad tur ir bāzes pieņēmums attiecībā uz to, ka ir bijušas nebeidzamas pārdzimšanas, būtībā bez sākuma. What does that imply? Un ko tas nozīmē? That implies that the self, me, I am eternal. Un tas nozīmē to, ka šis es ir mūžīgs. No beginning, no end. Even if I become a Buddha, it's still me. Nav sākuma, nav beigu. Pat tajā situācijā, kad mēs kļūstam par Budā, vienalga. Mēs apzīmējam to ar es. Now the question becomes, if any of this material is going to be relevant, we have to examine, do I believe myself to be eternal? Un līdz ar to, lai šis jautājumu loks vispār mums kļūtu svarīgs, būtisks, ir tas, vai mēs uzskatām, ka mēs esam mūžīgi. Ka es ir mūžīgs. Do we? Think about it. Vai mēs tā domājam? Padomājam.
It's actually a very interesting question. Tas ir vēl ļoti interesants jautājums. In fact, it often becomes the case that I don't even want to think about not being eternal. Nereti mēs nonākam pie situācijas, ka vienkārši ka mēs pat nevēlamies domāt par to, ka mēs neesam mūžīgi. Well, if we're believers in Western or Middle Eastern religion, we believe that an eternal God has created us. So we have a beginningless origin. Un, ja mēs esam rietumu vai to austrumu reliģiju piekritēji, tad mēs uzskatām, ka mūžīgais Dievs ir mūs radījis. And our souls, we, are eternal. That after this life we either go to heaven or hell, or maybe there's a purgatory in between, depending on which brand of Western religion you believe in, and that will be forever. Un līdz ar to So they do believe in these Western and Middle Eastern religions and an eternal self. Un tad mums ir mūžīga dvēsele, kur pēc tam dodās vai nu uz elli vai uz paradīzi. Dažās sistēmās ir pa vidu vēl arī šķīstītava. Tad vienkārši tas atklāt, kurai versijai mēs ticam. Un arī, bet jebkurā gadījumā mēs nonākam pie tā, ka šis es ir mūžīgs. Right? God didn't create us out of nothing, but that was part of God, in a sense. We have this beginningless origin, it's part of God, and then we're going to go on forever after we die, in afterlife, the eternal self. Tātad Dievs mūs nebija jau tā, ka viņš radīja no nekā. Dievs radīja tātad mūs kā no sevis, un Dievam nav sākuma, līdz ar to mums ir, teiksim, atkal mums nav sākuma īsti, un pat cik šī dvēsele ir mūžīga, tad arī tad faktiski mums nav beigu, līdz ar to mēs esam mūžīgi, arī šajā sistēmā. But what if we are non-believers? Bet ko darīt tad, ja mēs esam neticīgie? That's right. I believe you have a long tradition of here in Latvia. Jā, kur mēs šeit Latvijā varētu būt pietiekoši labi attīstīta ilgstoša tradīcija. Maybe not a long tradition, but at least a tradition from the last century. Well established. Jā, varbūt mums nav pārāk gāra, bet mums ir, teiksim, tomēr vismaz no pagājušā gadsimta sākuma, tas varētu būt. Jā. So, what do we believe then? If we are a non-believer in, creation by God and eternal hell or damnation in hell, eternal heaven or damnation in hell. Tad, kam mēs what ticam? Do we think? Tad, kam mēs ticam, ko mēs domājam situācijā, ja mēs neticam, teiksim, šai Dieva radītajai dvēselē, ja mēs neticam mūžīgai ellei vai paradīzē? If you are a non-believer, examine that question. Ja where did you come from and where do you go? It sounds like a song, doesn't it? Ja mēs esam šie neticīgie, tad mums ir jāizpēta tas, ir jāizanalizē tas, no kurienes tad mēs nākam un kur mēs nonāksim. Izklausās gluži kā dziesma. Well, I think that most of us will come up with the answer, nothing. We came from nothing and we return to nothing.
Un līdz ar to būtu lielākā tiesa no mums nonāks pie secinājuma par tādu neesamību, teikt. Mēs nākam no šīs neesamības, un mēs esam atgriežamies un nonākam atpakaļ šādā neesamībā. Nekas. Nekas sākumā, nekas beigās. Vai tā ir? Vecais teica, ka viņš nonāks kapā un viss. Tā ir. His grandfather said that he will get into grave and that's it. Right. So you go into the grave and you stay eternally in the grave? I mean, your body so good. Your body is in the grave. Are you in the grave? Un šis jautājums tātad par vecstāvu, teiksim, kapā, vai ne jautājums ir tad jūs esat kapā uz mūžīgi? Jūs ķermenis ir kapā, vai jūs esat kapā? I'm in the grave and I am dead. Well, I am dead implies there's still me. And what is the characteristic or phase that me is in? The phase is in death phase. You analyze that. Nu, ja mēs pāranalizējam, ja, tātad, ja es esmu miris, ja, tātad, ja es esmu kapā, tad es esmu miris. Un, ja es esmu miris, tad tomēr ir es, vai ne? Think logically about that statement. I am dead. That's present tense, isn't it? Padomājiet loģiski par šo, teiksim, izteikumu. Es esmu miris, ja, tātad tas ir, viņš ir tagadnē. Tas notiek tagad. It's terrible state. That's a terrible fate. What does that mean? That there is sort of this me still existing in the big nothing. Ko tas būtībā nozīmē? Tas nozīmē, ka ir es, kurš eksistē šajā lielajā nekas, ir neesamībā. And am I dead for just a short time? No, I'm dead forever. Un es esmu miris tikai uz kaut kādu īsu brīdi? Nē, es esmu miris uz visu mūžību. It sounds funny, but logically we are drawn to that conclusion that even if we're a non-believer, we still believe that there is an eternal self. Un tas izklausās varbūt smieklīgi, bet tomēr pat ja mēs esam neticīgi, gala rezultātā loģiski panalizēt, mēs nonākam pie tā, ka šis es ir mūžīgi. Dead self. Think of that. Does that make any sense? No. As odd as that sounds, it is the logical conclusion. Padomājiet par to. Lai cik tas dīvaini arī neizklausītos, loģiskais secinājums ir šāds. And it's frightening that I'm going to turn into nothing, isn't it? Un tas ir biedējoši, ka mēs padomājam, ka mēs kļūsim par neko. How can it be frightening if you're really nothing? Unless you exist as nothing, as part of nothing. Un kāpēc tas būtu biedējuši, ja tas ir nekas, bet tās bailes nāk, ka mēs eksistējam kā daļa no šī nekas. Šis ir. Of course, the fright could also be because you're not quite sure. Everybody says it's nothing. You were taught nothing, but No. you don't know. Daļai arī šīs bailes varētu nākt no tā, ka mēs varbūt tā īsti nezinām. It kā visi jau saka, ka tur ir tas nekas, bet, kā lai to zina, kas tur ir īsti. So if you are agnostic and I don't know, I'm not sure, that still implies that there's going to be something afterwards that's going to last forever. Not just last for a month and then it's finished. Un pat ja mēs esam agnostiķi un mēs nezinām, ja mēs neieņemam pozīciju attiecībā uz to, kas notiek pēc tam, mums vienalga jāsacina, ka tas ir ļoti ilgs laiks, tas ir mūžīgi, tas nav tā, ka vienkārši uz mēnesi. So whether we want to admit it or not, actually we do believe in an eternal self. Un līdz ar to, vai arī mēs vēlamies to atzīt vai nē, patiesībā mēs ticam mūžīgam es. How we understand that, how we consider the various phases of
our existence through eternity, that's going to differ, of course, depending on our conceptual framework. But actually, I think everybody does think in terms of an eternal self, if we really examine logically all the possibilities. Un, protams, mēs varam domāt, ka šis mūžīgi eksistējošais ka viņš eksistē dažādos veidos, ejot cauri šai mūžībai, atkarībā no tā, kāds ir mūsu konceptuālais ietvers, kurā mēs domājam. Bet tas svarīgākais ir tas, ka jebkurā gadījumā, loģiski izsecinot, mēs nonākam pie secinājuma, ka es eksistēju mūžīgi. Mēs ticam, ka es eksistēju mūžīgi. So, beginningless rebirth, in the Buddhist sense, is just one variant of the theme of the eternal self, for which this life is just one episode. Regardless of how we think of eternal life, this one life now is just an episode, a part of that. Un budistu versija attiecībā uz šīm pārdzimšanām bez sākuma ir viena no šījām, kā mēs varam lūkoties uz šo mūžīgi eksistējošo es, un līdz ar to arī mēs varam teikt, ka šī individuālā dzīve, šī konkrētā dzīve tikai viena epizode šajā garajā es mūžīgajā pastāvēšanas laikā. We don't remember me in a previous life, or any previous lives, for most of us, and we don't know me in future lives, but that's not so surprising. Mēs neatceramies šo es, kas eksistē iepriekšējās dzīvēs, mēs nezinām es, kas eksistēs nākošajās dzīvēs. Lielākā tiesa vismaz no mums to neatcerās, bet tas varbūt arī nav šausmīgi pārsteidzoši. When we were in the womb, say, fetus, was that me? Yes. Do I remember it? No. Vai tad, kad mēs bijām, teiksim, māca dzemdē, esot augļa stadijā, vai tas bija es? Mums jāsacina jā, bet vai es to atceros? Droši vien, ka nē. What about when I will be very, very old? Will that still be me? Hasn't happened yet, but it'll still be me. Not going to be somebody else. Un arī situācija, kad es kļūšu ļoti, ļoti vecs, vai tas būs es? Atkal jāsaka, tas būs es, tas nebūs kāds cits. So just because we don't remember previous lives and we don't know yet me in future lives doesn't disprove the existence of past and future lives. Un tas fakts, ka mēs neatceramies iepriekšējās dzīves, ka mēs nevaram iztēloties un iedomāties nākošās dzīves, nav arguments tam, lai teikt, ka šādas iepriekšējās dzīves un nākošās dzīves nepastāv. You see where all of this is leading. This is leading to the whole discussion of precious human rebirth. Now we begin the Lam Rim. That this is relevant to anybody, regardless of whether we are, think in terms of Buddhist rebirth, or we think in terms of Western and Middle Eastern religion, or whether we're a non-believer. Still, this is a special episode, this precious human life that we have now, in terms of the eternity of me. Mēs arī redzam, ka tas viss vēd uz to, uz atcerēšanu attiecībā uz vērtīgo cilvēcisko pārdzimšanu. Neatkarīgi no tā, vai mēs skatāmies to no budismu viedokļa, vai, teiksim, kāds rietuma reliģijas viedokļa, vai mēs skatāmies pat no neticoši, neticīgi cilvēku viedokļa, kurā gadījumā mēs runājam par šo es, un šo dzīvi, kas ir viena epizode šajā garajā mūžības procesā.
Why? Why is it important to be able to think of an eternal me in order to really appreciate the meditations on the precious human rebirth? Un kādēļ gan būtu svarīgi, teiksim, domāt par šo mūžīgo es, teiksim, skatoties Lam-Rim ietvarā šīs meditācijas par vērtīgo cilvēcisko pārdzimšanu? Kādēļ tas būtu svarīgi? Because if we are just thinking of this life, and you don't even really consider past or future lives, then Dharma light, we could work to take advantage of this life because death will come. It's not going to last forever. So we could have a perfectly beneficial Dharma light version of meditation on the precious human life. Un, ja mēs skatāmies no šīs vieglās dharmas, Dharma light versijā, abstrahējoties no iepriekšējām dzīvēm, abstrahējoties no nākotnes dzīvēm, skatoties vienkārši uz šīs konkrētās dzīves vienu epizodu, protams, mēs arī varam to pārvērst par jēgpilnu, domājot par šo vērtīgo cilvēcisko pārdzimšanu. But if we think of this one life as just an episode of a much larger eternal continuum, and we don't know what's going to come next, then it really becomes much more urgent that we make use of this, because there's going to be something after that. Even if it's the big nothing, well, what can you do in the big nothing? Nothing, obviously. Bet ja mēs domājam par šo konkrētās dzīves epizodu plašākā kontekstā, skatoties arī to iepriekšējo un nākošo dzīvi kontekstā, mēs iegūstam pavisam citu skatījumu, jo mēs iegūstam pirmkārt jau šo steidzamības momentu, jo galu galā mēs nezinām, kas būs šī nākošā dzīve, kāda būs šī nākošā dzīve. Un pat ja šī nākošā dzīve ir šis lielais nekas, ko mēs varam darīt šajā nekas, ja? Neko. Neko mēs nevaram darīt. I should mention that there is another perfectly valid, extremely helpful Dharma light consequence of this discussion. Protams, būtu arī jāpiezīmē, ka ir vēl vienas sekas, kas izriet no šīs vieglās dharmas ir Dharma light versijas. Which is that this is another variant of eternity. And that variant is that we can think of our family descendants going on in the future, or even if we don't have children, our legacy, our memory, that this will go on into the future, and we hope that that will last. Un tas veids, kādā mēs varam palūkoties no šīs Dharma light viedokļa, ir tas, ka mēs varam domāt par mūsu bērniem, kas turpinās tālāk, arī mēs nedomājam par mūsu bērniem, mūsu tālākiem, teiksim, šiem. Mēs varam domāt par to, teiksim, mantojumu, teiksim, to mūsu vērtību, ko mēs tā kā nododam tālāk, kas ceļos tālāk uz priekšu. So we could think in terms of, I want to use this precious human life so that I don't leave a mess behind me for my children and my students and people who work for me, people in my society, and people in the future, I mess up the environment, etc. We could think in terms of that, so I want to use this precious human life now to ensure that I leave a good legacy. Un šajā situācijā mēs varam domāt par to, ka mēs neatstājam sevis kaut kādu haosu un nekārtību saviem bērniem, saviem studentiem, saviem, teiksim, sekotājiem, saviem kolēģiem, savai sabiedrībai, kurā es darbojos, ka es nepiecūkāju apkārtējo vidi. Tas arī, teiksim, šis veids, kā mēs varam paskatīties, tas ir tas mantojums, ko mēs tā kā nododam tālāk. But who are we kidding?
in terms of how important is it to me in what people in the future are going to experience in comparison to the importance that I attach to what I will experience in the future. What I will experience for most of us, unless we are super spiritually developed, is far more urgent than what those in the future will experience. Bet ko gan mēs šeit mānam, jo kā galā mēs salīdzinām to svarīguma līmeni, ko mēs piešķiram attiecībā uz to, ko citi pieredzēs tur tālāk nākotnē, ko mēs citiem būsim atstājuši, attiecībā pret to, ko pieredzēsim tā kā mēs paši nākotnē. Un parasti mums vienmēr ir tas, mūsu šis pašs svarīgums vienmēr ir daudz būtiskāks nekā citu, teiksim, tās izjūtas un pieredzes. Think about that. If I leave a mess, and somebody else is going to have to clean it up, compare how do you regard that with I make a mess and I have to clean it up? Which one gives us more urgency in terms of not making a mess? Ja mēs vienkārši domājam tādā kategorijā, ka mēs atstājam sevis nekārtību, ja? Viena lieta, ja mēs iedomājamies, ka, teiksim, mēs atstājam sevis nekārtību, ko kādam būs jāsavāc. Un otra lieta, teiksim, ka mēs iedomājamies, ka mēs atstājam sevis nekārtību, kur mums pašiem būs jāsavāc. Vai ir šeit starpība? Mēs sajūtam šo starpību. It's more urgent to us not to make a mess if we're going to have to deal with it ourselves than if we can leave it to our descendants or others in the future to deal with. So therefore, what we do with this precious human life, when we think in terms of I'm going to have to experience the consequences, is more powerful than thinking in terms of others who have to experience my legacy. Un mums šis steidzamības līmenis būs daudz augstāks situācijā, kad mēs zinām, ka mums pašiem būs jānovēršas mums atstātā nekārtība. Un līdzīgā veidā arī domājot par šīm nākotnes dzīvēm, ja mēs domājam par to, ka mums pašiem būs jāizcieš un jāizbauda šīs sekas, tad tas mums kļūst daudz spēcīgāka ietekme, salīdzinot pret to, ka mēs domājam vienkārši, ka mēs atstājam kaut kādu mantojumu, kas būs jāizbauda, jāizcieš, teiksim, citiem. And that's perfectly proper. Un tas ir perfekti ok. Tas ir pareizi. It's a healthy sense of me that I am responsible for what I do, what I make of my life, because I will have to experience the results. That's quite a healthy attitude. Un tā ir veselīga attieksme. Viss kārtībā šo attieksmi, jo mēs skatāmies, mēs uzņemamies atbildību attiecībā par to, kas mums pašiem būs jāizbauda, ko mēs atstājam sevi. More mature is that in addition to myself, others will have to experience the consequences. Both will have to experience the consequences. But I won't have to experience the consequences at all, but somebody else will. There's something not very proper about that, psychologically. Tātad nobriedušāka attieksme būs tā, ka mēs domājam, ka gan mums, gan, teiksim, citiem būs jāpieredz tās mūsu atstātās sekas, bet tas, ka mēs iedomājamies, ka mūsu atstātās sekas būs jāpieredz kādam citam, un tas no psiholoģiskā viedokļa tā īsti nestrādā. Think about that. Padomājiet. What we're thinking about is the importance and helpfulness of thinking in terms of an eternal need, regardless of how we conceive of that eternity, for appreciating the precious human life that we have now. If we think that, well, there's something after that as well. This is just one episode. Šeit mēs redzam to nozīmīgumu, kas izriet no pārdomāšanas attiecībā uz mūsu vērtīgo cilvēcisko pārzemšanu. Mēs skatāmies šajā plašākajā
mūžību skatījumā, kur viena dzīve tikai viena epizode šajā garajā procesā. You see, there are two ways of going through the Lam Rim, two levels. Redziet, ka ir divi veidi, kā mēs varam iet caur Lam Rim, ir divi līmeņi. I'm talking about going through real thing Lam Rim. Going through Dharma Light Lam Rim is yet another variant. Un mēs redzējām, ka iešana caur šim Lam Rim tajā vieglajā versijā, tas ir viens no variantiem, tad mēs šeit iesim, varētu teikt, šeit pilnīgai, nopietnākajai versijai. But to go through real thing Lam Rim is basically in the realm of what His Holiness the Dalai Lama calls Buddhist science, Buddhist philosophy, not necessarily Buddhist religion. So that means that one can go through the Lam Rim, or at least the beginning of the Lam Rim, not as a Buddhist believer. You don't start as a Buddhist believer, do you? One would start just as a general person, whatever past beliefs that we have. But the point that I'm trying to make is that if we really examine, we do believe in an eternal self. And that is, I think, the main criterion for doing Dharma, the real thing Dharma. Un šajā gadījumā mēs skatāmies no reālās, teiksim, šīs nopietnākās pieejas Lam Rim. Šajā tad skatījumā mēs varam pieiet no tā viedokļa, kā viņa svētība Dalai Lama sauc no budisma psiholoģijas, no budisma zinātnes un filozofijas viedokļa. Nebūtu mums nav jāpieiet no, teiksim, budisma reliģijas viedokļa. Respektīvi, mums nav jābūt ticētājiem, ticošiem budisma ietvaros, kad mēs sākam šo Lam Rim caurskatīšanu. Mums pietiek ar to, ka mēs esam, var teikt, normāli pārasta persona ar kaut kādiem saviem uzskatiem, kāda no viņi ir tajā brīdī. Un no šādas bāzes mēs sākam skatīties, pieņemot arī, protams, to atzīstot to, ka mums ir šis redzējums, ka es eksistē mūžīgi. And as we progress through the Lam Rim stages, as a non-Buddhist, then eventually we would see the value and the accuracy and correctness of the Buddhist view of reality. Then we actually accept the Buddhist path. Un tad cerams, ka mēs ejot cauri šiem Lam Rim pakāpēm, mēs ejot cauri pie tam kā neticošai personai, mēs pakāpeniski pārliecinamies secīgi, ka šīs lietas atbilst realitātei, un līdz ar to tas nostiprina mūsu pārliecību, rada mums šo pārliecību iet budismu tālāk. Right? Where we bring in the correct view may vary along the graded stages. We might bring it in at the time of refuge, what I call safe direction. And we have to really understand the Four Noble Truths in order to have any sort of confidence in what the Buddha taught and what the Buddha attained. To understand the Four Noble Truths, you have to understand avoidance, reality, the true path. So it could come in there, or it could come in the intermediate scope or the advanced scope. So people will vary. Un tas, kurā brīdī mēs ienesam, varētu teikt, šo pareizo redzējumu no budisma viedokļa, tas ir atšķirīgs dažādiem cilvēkiem.
Mēs vienā variantā mēs varam to iekļaut uzreiz jau runājot par patvērumu pieņemšanu. Un patvērumu pieņemšana ir iespējama tikai tāda, kad mēs saprotam 4 cēlās patiesības, kas ir šīs budismu doktrīnas pamats. Un tas ir, teiksim, tas, ja mēs nesaprotam 4 cēlās patiesības, ja mēs nesaprotam, teiksim, reāli patieso praktas būtību, līdz ar to, teiksim, mums nav iespējams pieiet šīm mācībām tādā pilnvērtīgā veidā. Vai arī, teiksim, tas ir viens no veidiem, ka mēs varam iekļaut jau agrīnā stadijā, vai arī mēs varam iekļaut šo pareizo redzējumu vēlāk, jo, kad mēs runājam par vidēji, varētu teikt, redzesloka personas skatījumā, vai arī, teiksim, plašāka redzesloka personas skatījumā, tad jau vēl tālākā lamrība pārklāpē. On the initial scope, if we are doing real thing lamrim in this first variant, which we start out as a Buddhist, then we would just presume the Four Noble Truths are correct. We're not certain about it. We don't really know based on logic and inference, let alone experience. We presume that it's true. It's only really on the intermediate scope and the advanced scope where we really get into the discussion of voidness. So, fine. Līdz ar to, teiksim, sākotnējās stadijās, kad mēs ejam cauri lamrīm pakāpēm, teiksim, no šī neticošā, neticīgā viedokļa, tad mēs arī varam pieņemt, ka šīs 4 cēlās patiesības mēs neesam apstiprinājuši, sapratuši šīs loģiskās argumentācijas pamata vai inferences, teiksim, pamata, bet šajā situācijā mēs viņus pieņemam, ka viņas, tādas viņas ir. Bet pēc tam vēlāk jau šajā vidējā līmenī un, teiksim, vēlāk paplašinātajā vai plašākajā līmenī skatoties, tad jau mēs par viņām pārliecināmies un tur jau mēs runājam par to, ko sauc par tukšumu. To mēs ienesam tad šo redzējumu. The second way of going through real thing lamrim is that we already are Buddhist. We already accept the Buddhist view. We already have probably gone through the lamrim training. Now you go back, which is very, very important, and go through the whole procedure of the graded stages on the basis of being Mahayana. We're aiming for enlightenment. In order to attain enlightenment, I have to make use of this precious human rebirth, and it's not going to last, etc., etc., etc. So these are the 2 variants of the way that we go through real thing lamrim, either initially as a non-Buddhist or initially already a convinced Buddhist. But in both cases, there's what makes it real thing dharma is that we are thinking in terms of an eternal self. Un tad šeit šīs 2 iespējas, kā mēs varam iet cauri reālai, teiksim, nopietnai lamrim caurskatīšanai. Iepriekš aprakstītais veids, kad mēs ejam tam cauri kā neticošais vai neticīgais, un otrs veids, ka mēs jau ejam cauri kā budists, teiksim, pārliecība, ka mēs esam jau varbūt iepriekš jau gājuši cauri šim lamrim pakāpēm un šim vingrināšanās procesiem lamrim pakāpēs, un mēs apzināmies, mēs jau nākam ar Mahajānas skatījumu, mēs gribam sasniegt atvēsmību par visām dzīvēm būtnēm, un līdz ar to mēs saprotam, ka mums ir nepieciešams pašiem sasniegt buddhismu stāvokli, un tas ir, teiksim, tas otrs piegājiens, kā mēs varam, ka mēs jau ejam kā buddhisti cauri šim visam procesam, bet jebkurā gadījumā tas balstās atkal uz to, ka mēs apzināmies šo mūžīgo es pastāvēšanu. And in contrast with that, we have Dharma light, with which we go through all the stages of the lamrim within the scope of just thinking to improve this lifetime, and that this is all that I'm really concerned about. And that can be very beneficial, but not so easy in terms of particularly the discussion of karma, since we don't really experience the results of most of our actions in this lifetime, so it becomes a little bit unstable. Un pretējs, teiksim, pretējs piegājiens ir tas, ka mēs ejam cauri nevis, teiksim, kā iepriekš aprakstītajā nopietnējā veidā, bet ir atkal šī vieglā versija, dharma light versija, un līdz ar to mūsu rūpes ir tikai par šīs esošās dzīves uzlabošanu. Un tur tā problēma ir tā, ka mums ir
vēlme varbūt atbrīvoties no ciešanām šīs dzīves laikā, bet mums parādās problēmas atsevišķās sadaļās, it sevišķi, ja mēs runājam par karmu, jo lielākā tiesa no mūsu karmiskajām darbībām nenesīs augļus šīs dzīves ietvaros. Līdz ar to, teiksim, šī versija nav vairs tik pārliecinoša. Okay, so that I think is helpful, I hope, to appreciate the various ways with which we can work with the Lamrim material. Dharma light, real thing, Dharma as initially a non-Buddhist, not really being convinced or even knowing of the Buddhist teachings on reality, and then real thing Dharma on the basis of already having trained in the Buddhist path and going back even stronger. Un es domāju, ka mums ir svarīgi apzināties, teiksim, šos dažādos veidus, kā mēs varam pieiet Lamrim mācībām. Tātad ir pirmkārt jau tas veids, ka mēs varam pieiet vieglajā versijā Lamrim un interesēties tikai par šīs vienas konkrētās dzīves apstākļu uzlabošanu. Otrs ir veids, nopietnais veids, ir reālais veids, ir tas, ka mums ir šis skatījums daudz vairāk ilgtermiņā. Papildus tam ir vēl arī šī divi veidi, kā mēs varam iet šiem Lamrim arī, teiksim, vieglajai, varētu teikt, reālajai nopietnākajai versijai cauri. Tātad pirmais ir tas, ka mēs ejam cauri sākotnēji kā neticošais, un otrs, kad mēs neesam, teiksim, iepazinušies ar budisma mācībām par realitātes dabu. Un otrs veids ir tas, ka mēs jau ejam cauri kā pārliecināti budismi, kas jau ir gājuši cauri šīm Lamrim pakāpēm iepriekš. Un līdz ar to mēs jau vairāk viņus nostiprinam un atkal atkārtot ejot cauri, jau, teiksim, šajā nopietnajā versijā, mēs padarām to par daudz stabilāku. What I would like to do then, this weekend, this evening is so-called introduction, is to then discuss the healthy development of the self through real thing Dharma, real thing Lamrim, from the point of view of not yet really accepting the Buddhist point of view. How we would start as a regular person who, if we thought more deeply, would understand that actually I do believe in an eternal self in some way or another, even if it's in terms of this big nothing now, I am dead. As we said, there's still a me in that I am dead, in the present tense. Un tas, kā mēs iesim cauri šī semināra ietvaros, jo šī tikai tā ievadošā lekcija, ir tas, ka mēs iesim cauri, varētu teikt, šai nopietnai Lamrim versijai, bet iesim cauri ar šo skatījumu, ka mēs neesam ticošie, mēs neesam ticīgie, mēs esam normāli cilvēki, kas iet pakāpeniski šim procesam cauri. Protams, paturot prātā to, ka mēs ticam tam, ka šis es eksistē mūžīgi, kā jau mēs to pārliecinājāmies, kā arī kaut vai šis teiciens, ka es esmu miris, tātad šis es parādās, viņš ir tagadnes izteiksmē, un tas būs tas veids, kā mēs to darīsim. Okay. Well, before I open this up for questions or remarks, perhaps you can just reflect on how have we approached Lamrim, since I would presume that most of you have studied Lamrim in greater stages in some level of depth or superficiality. How have we actually approached it? And what benefit have I derived from it? Bet pirms mēs atveram šeit jautājumu un atbilžu sesiju, vai arī, teiksim, kaut kādas piezīmes, tad pirms es vēlētos jūs aicināt pārdomāt to veidu, teiksim, kādā mēs esam jau lielākā tiesa droši vien no jums ir gājuši cauri Lamrim mācībām, tas novērtēt, izvērtēt to labumu, ko tas ir, teiksim, sniedzis un kāpēc tas būtu svarīgi.
Okay, what questions or comments do you have? Kādi ir jautājumi vai komentāri? I have one clarification of definition. At the beginning you said that there are two, conventional me and inflated me. Inflated me leads to suffering, and with this regard, how you would, where would sicknesses of the body would go? That would go conventional me or inflated me, because sicknesses create suffering as well. So, saying that the question regards the how we understand the sickness of the body in terms of this division between conventional me and the false me, the inflated me. Where does that come about if we say that our suffering and problems come from thinking in terms of an inflated me? Tātad šeit Kārlim ir izzinošs dabas jautājums par to, kur mēs liekam slimības, jo slimības, vai tas attiecās uz konvencionālais, vai tas attiecās uz šo uzpūsto pārforsēto es. Jo slimības mums rada ciešanas, un kā mums iepriekš tika minēts, mēs runājam par to, ka šis uzpūstais es ir tas, kas mums rada ciešanas, un, teiksim, konvencionālais es ir, teiksim, tas, kas ir saskaņā ar realitāti, un līdz ar to mums ir laimīga un mierīga dzīve, ja? Tā pareizi sakot. Well, first of all, who experienced the physical suffering of a sickness? It's the conventional me. Tad pirmkārtām, kurš tad izjūt šīs slimības ciešanas? Un tas ir šis konvencionālais es. The false me doesn't exist at all. Šis viltus es vispār neeksistē. We can have an incorrect consideration of the conventional me. And we think that that refers to something real, but that's a false me. It's not referring to anything real. Mums, protams, varbūt šis nepareizs redzējums attiecībā uz šo konvencionāli eksistējošo es, kad mēs domājam, ka tas attiecās uz kaut ko reālu, bet patiesībā nav nekā pretī reāli šim redzējumam. So the false me can't experience anything. Līdz ar to viltus es nevar pieredzēt neko. However, we can experience the sickness and the suffering of sickness with a way of considering me that is incorrect. As in, poor me, I'm the victim, nobody has it as bad as I do, all this sort of stuff. Why is this happening to me? That mental agony that can go with a sickness. Bet, protams, šīs ciešanas mēs varam uztvert arī nepareizā veidā, balstoties uz nepareizu redzējumu attiecībā uz mums pašiem, kurš varētu būt šis viltus es, šis uzpūstais es, kad es domāju, teiksim, tādās kategorijas, kāpēc tas ir uzkrītis man šīs ciešanas ir, nevienam nav tādas ciešanas kā man, un par ko man tas, un skatoties šādā veidā. But it's not really a matter of where do we categorize the suffering of a sickness as being due to conventional me or false me, or the statement that I made, that believing in terms of ourselves in terms of the false me leads to suffering. I don't think that's a fitting way of looking at the phenomenon of a physical sickness. Bet es nedomāju, ka būtu pareizi mēģināt kategorizēt šīs slimības ciešanas, liekot it kā, vai tās ir radušās atkarībā no šī konvencionālā es, vai tās ir radušās atkarībā no šī viltus es. Manuprāt, tas nebūtu pareizais veids, kā to lūkot. It starts to become very complex. I love to give long answers, and some people are very skilled at giving very short answers, but I'm not skilled at that. So let me give a long answer.
Man parasti patīk dot garas atbildes. Ir cilvēki, kuri pamanās dot īsas atbildes, bet man kaut kā neizdodas parasti ar tām īsiem atbildēm, pēc došu garu atbildes. Okay, as we say, the conventional self-experience is the suffering of the sickness, false me, doesn't. That's clear. Tātad mēs pirmkārt ir tas, ka šis konvencionālais es ir tas, kas izjūt slimības ciešanas, un viltus es neko neizjūt, jo tāds nepastāv. Now you could say, well, the sickness has come about by karma, and I had done something horrible in a previous life, shortened the life of others, and as a result, my own life is shortened, and I have a sickness, and so on, and that I acted in this way out of ignorance, out of unawareness of how I existed. I thought myself in terms of the false me. So one could give that rather simplistic, I should say, explanation. Protams, mēs varam dot tādu ļoti vienkāršotu skaidrojumu šai situācijai. Mēs varam teikt, jā, šīs slimības ciešanas man nāk mans uzkrātās karmas rezultātā, kas ir radīta savukārt, teiksim, balstoties uz manu šo neziņu, līdz ar to, teiksim, tas ir tas, kāpēc es ciešu. Tātad, būtībā šis viltus es rezultātā ir man nāk šīs slimības ciešanas. Bet tas ir vienkāršots skatījums. Remember I had mentioned before we started the recording about Tsongkhapa's presentation of the objects for focus for developing shamatha, a stilled and settled state of mind. Atcerieties, es minēju par to, kāda veida objekti tiek piedāvāti cilvēkiem, lai sasniegtu koncentrētu prāta stāvokli, šamatu, kā tas ir minēts Lamas Tsongkhapas šajā sadaļā par šamats attīstīšanu. And he had mentioned that focusing on the breath was helpful, taking that as an object of focus for those who have a lot of verbal, mental activity. Why focus on the breath? Viņš ieteica, ka tiem cilvēkiem, kuriem ir daudz šīs prāta verbālās darbības, fokusēšanās uz elpu, uz elpošanu ir tas, kas ļauj nomierināt, tas, kas ļauj fokusēt. For those who have naivety about reality, he recommends focusing on dependent arising. Tiem, kam savukārt ir nezināšana attiecībā par realitātes tāpu, viņš ieteiks fokusēties uz atkarīgo rašanos. In terms of the aggregates. Un skatoties tieši to saistībā ar agregātiem. And explains it, it's not so easy to understand, but what we're focusing on here is a situation that we are experiencing. Let's say this physical sickness. Un tas veids, kā viņš izskaidro, tas ir, mēs varam šeit izmantot šo piemēru ar slimību, ir, ka mēs fokusējamies uz situāciju. Teiksim, šajā gadījumā mēs varam fokusēties uz šo situāciju, ka mēs izjūtām šīs slimības ciešanas. It has dependently arisen on causes and conditions. Un tā ir atkarīgi radusies atkarībā no cēloņiem un apstākļiem. From a causal point of view, we are experiencing this as the ripening of karmic tendency. No cēloņa puses tas ir rezultāts tam, ka nobriest šīs karmiskās tendences. Well, let's say it in a more impersonal way. It's arising as a result of the karmic tendency. That would be the cause. Un mēs varam teikt tādā bezpersoniskākā veidā, ka tas ir vienkārši tā kā rašanās balstoties uz šīm karmiskām tendencēm. Šīs karmiskās tendences. But then there are all the conditions for why it ripened at this particular time. Without those conditions, it wouldn't have ripened now. Bet tad ir visi tie apstākļi, kas nosaka to, ka šī karmiskā tendence nobriest tieši tagad. Bez šiem apstākļiem šī nobriešana nenotika šajā brīdī. So the weather, what I did, there may be, an epidemic going on, so many different things. Would affect my nutrition, the amount of exercise that I do, people that I came in contact with,
start listing all sorts of conditions that contributed to why I am sick. Un tad ir visi tie apstākļi, kas ir noteikuši tieši to, ka mēs šajā brīdī nobrieš šis karmiskais potenciāls, ir tas, kādi laika apstākļi, ko es esmu darījis, ar kādiem cilvēkiem esmu nonācis kontaktā, varbūt tur ir kaut kāda epidēmija, varbūt es esmu kaut ko izdarījis. Tur ir visi šie apstākļi. And there are all the various causal factors that are involved with my emotional response in terms of my whole psychological background, and then of course everything that has affected that in terms of my family and my upbringing, and etc. Why there is a certain amount of self-pity, why there is, so many different emotions that are there, and each of those is arising from a different type of tendency, different type of habit. Un tad atkal mums jāņem vērā visi arī šie pārējie radošie faktori, cēloņu faktori, kas izriet kas nobriest no citām, šīm tendencēm, kas ir saistīti ar mūsu emocionālo reakciju uz šo notiekošo, cik daudz mums ir, pašnožēls, kāda ir bijis mums šī, audzināšana un tā tālāk. Visi šie faktori, kas nāk tad arī papildus šiem galvenajiem cēloņiem. And the situation doesn't exist in a vacuum. There are the circumstances as well as what are the medical facilities that are available, what are the hospital facilities that are available, do I have friends and family that help take care of me, am I completely alone, so many other factors contributing to the situation. Un neviena situācija nenotiek vakumā, līdz ar to šajā gadījumā mēs atkal varam runāt par to, kāda ir, šī kopējā medicīniskās aprūpes sistēma, situācija, kādas ir slimnīcas, vai mēs esam vieni paši šajā situācijā, vai mums ir, radinieki, kas mums palīdz tikt galā šo situāciju. Visi šie faktori arī nodrošina. So the karmic cause, previous type of action, also committed under a whole cluster of conditions and circumstances, is only one part of this huge network of dependently arisen factors. Līdz ar to arī šis kauzāli radošais atkal cēlonis ir galvenais cēlonis, kas ir mūsu darbība, kura savukārt atkal ir veikta visu šo emociju, visu šo pārējo apstākļu savstarpēji miedarbība esošā tīkla rezultātā, tad mēs redzam arī, ka patiesībā šī situācija ir ļoti kompleksa un ļoti, daudz faktoru miedarbības rezultāts. And to attain shamatha, with this as your object, Sokabhasa, you just focus on the situation with your way of understanding it is that it has arisen from this huge complex of causes and conditions without there being a truly existent me who was the agent, the guilty one, who brought this about, and without a truly existent me who experiences the results, in other words, the victim, poor me. So without guilt, I'm the guilty one that brought this about, because I was bad in a past lifetime. Without the victim sense of me, poor me, I don't deserve this. This is my punishment type of thing. Without that, just this has arisen from an enormous network, dependently arisen from an enormous network of causes and conditions, without going into all the details. That's your object of focus for shamatha, and it's brilliant, absolutely brilliant meditation. Un kad mēs šajā situācijā fokusējamies uz šo situāciju tādā veidā, kā šo atkarīgās rašanās apzināšanos, apzinoties to, ka visi šī situācija ir radusies šo daudzo faktoru miedarbības rezultātā, un ir būtiski arī tas, ka mēs bez šāda patiesi eksistējošā es, kurš ir tātad radījis pirmā sākumā, viņš tātad ir tas vainīgais, kas ir radījis šos situācijas slikto. Un pēc tam arī otrā galā atkal šis ir kā saņēmējs, kas ir nabaga saņēmējs, kuram tagad gāžās visu šīs problēmas, tātad izvairoties no šī viena tātad patiesi eksistējošā es kā radītāja, un pēc tam patiesi eksistējoša varētu šīs situācijas izbaudītāji saņēmēji,
Un līdz ar to mēs fokusējamies uz visu, saprotot šo kopējo miedarbību. Un tā ir tiešām lieliska, fantastiska meditācija, lai mēs varētu paskatīties uz situāciju realistiski. Why do I bring this up? Aside from the fact that I find this a fantastic meditation. Un kāpēc mēs par to runājam? Pat ja mēs vienkārši atrakāmies no tā, ka es vienkārši uzskatu, ka tā tiešām ir lieliska meditācija. It's because when we study the Dharma, we say that the root of all the problems, like in the 12 links of dependent arising, the first thing, the root of all your problems is this unawareness of how you exist. Self exists, me and everybody else. We don't know, or we know incorrectly. And everything comes from that. So what is, although that's correct, we misunderstand it. Kāpēc mēs par to vispār runājam šajā gadījumā? Mēs runājam par to, tāpēc, ka mēs runājam par šo neziņu, jo kaut vai mēs skatāmies šajā Lamriņa prezentācijā, runājot par atkarīgās rašanās 12 posmiem, tad mēs zinām, ka visas šīs problēmas sākums ir neziņa, varētu teikt nezināšana vai nepareiza zināšana, kuras dēļ pēc tam parādās mums, teiksim, visi šie pārējie faktori. What is the misunderstanding? Comes in the 4 incorrect views of the second noble truth, in terms of the 16 aspects of the 4 noble truths, just to tell you that I'm not just making this up. Un kas ir šī nezināšana, ja pārprašana, būtībā ir tas, ka mēs skatāmies, teiksim, no šiem 4 nepareizo skatījumu gaismā, vai arī skatoties no 4 cēlo patiesību, otrās patiesības, varētu teikt kopumā 16 aspektiem. Tad es to neesmu izdomājis, tas ir. What is an incorrect understanding of the true cause of suffering? That all suffering comes from one cause. That results arise just from one cause. Kas ir patiesā, teiksim, ciešana cēloņa nepareizs sapratne, ja? Kas attiecās tieši uz šo ciešanu cēloņu, tas, ka mēs uzskatām, ka šīs visas manas ciešanas nāk no viena cēloņa. There can be a root cause, a most fundamental cause, but it is not exclusive, that only because of me, and I'm so stupid, that I'm experiencing suffering. You see what an ego trip that is, and the danger of thinking like that. It's because of me, I'm stupid, I didn't understand, and that's why, I'm the poor victim, and I just have to wake up and understand correctly, and then all my problems will go away. That's much too simplistic. That's thinking in terms of one, that results truly come from one cause alone. Results arise from a huge network of causes and conditions. Un šeit arī mums var būt tā, ka mēs nepareizi skatāmies vienkārši vienkāršot skatāmies. Protams, ka varbūt vienkārši šis galvenais cēlonis, bet ja mēs uzskatām to, ka tas ir pateicoties es šajās ciešanās, tāpēc, ka es biju stulbs, vai ne, un nesapratu realitātes dabu, un tāpēc tagad man uzskatuši visu šīs ciešanas, un nabaga es, un tagad man vienkārši ir jāatmostās, un tagad, kad es atmodīšos, tad gan visas manas šīs ciešanas būs izzudušas. Tā tas nav. Tas ir pārliek vienkāršotas. You see, although we're jumping ahead really in this sequence of the Lamrim, but it's such an important point. You can see the difference between the healthy me and the inflated me in terms of this particular point of what is my responsibility in terms of suffering that I experience. Un šeit mēs arī redzam, ka mēs drusku tā kā aizlecam uz priekšu, bet patiesībā tas ļoti svarīgs punkts, redzot to starpību starp šo konvencionālo es un uzpūsto es un attiecībā šīm ciešanām, ko mēs izjūtam. Inflated me is this big me, and it's all my fault. Un šis uzpūstais es ir tas, ka, visi, šis lielais es, vai ne, un viss ir mana vaina. Which is an inflation of that me, that everything that happens is my fault. So you can see how that can start to become quite paranoid.
Un šeit, protams, tas uzpūstais es, ka viss ir mana vaina, un mēs arī redzam, ka cik pārspīlēts tas ir. Un kādā paranoidālā situācijā mēs varam nonākt. I did this bad thing and this stupid thing and all of that in past lives, and that's why I'm suffering. Es darīju šo slikto lietu un vēl citas lietas, teiksim, un līdz ar to tas ir tas, kāpēc es šajā dzīvē ciešu. The healthy sense of me is, yes, conventionally I, acted like this and so on, and therefore there are the karmic seeds to experience this and that. But there are the zillions of others, causes and conditions that are involved. So we don't inflate this sense of, me, I'm responsible for every disaster that happens in the world. Un arī, especially every disaster that happens to me. It's all my fault. Līdz ar to mēs redzam, teiksim, šis veselīgais es savukārt, viņš, protams, saka, jā, bija šie faktori, kas ir noteikuši to, ka es izjūtu šīs ciešanas, bet šie faktori, teiksim, manas šīs darbības, nav vienīgais faktors, kas nosaka šo esošo ciešanu situāciju, ka ir miljardiem, teiksim, citu faktoru, kas to nosaka. Un tas ir pretējs tam šim uzpūstajam es, kurš uzskata, ka visas traģēdijas, kas notiek, ka tas ir saistīts ar mani, jo sevišķi, teiksim, tās traģēdijas ir nepatīkamās lietas vai ciešanas, kas ir saistīts ar mani. Ka es esmu vainīgs pie tā, es un tikai es. This is what is so difficult, actually, is to avoid the two extremes. It's all my fault is one extreme, that's the inflated me. The other extreme is I'm not responsible at all. It's just, I experience, this thing that's happening just from outside. I'm the victim of that. I didn't do anything. I'm innocent. So those are the two extremes. And it's in the middle that we have a healthy sense of me, a healthy sense of responsibility, but not an inflated sense of responsibility. Un šeit mēs redzam arī šīs divas ekstrēmās pozīcijas. Un vienas pozīcijas ir spektra galā ir tas, ka es esmu atbildīgs par visu, viss ir mana vaina. Un otrs, teiksim, ka viss, kas notiek, tas nav mans, tas notiek no kaut kādu ārēju apstākļu dēļ, un es nekādā veidā neuzņemošu atbildību. Šī veselīga attieksme kaut kur pa vidu, ka mēs pieejam šim procesam realistisku novērtējumu, kur ir, teiksim, mana atbildība un kur nav. These parameters of innocent or guilty are really not, appropriate to the whole Buddhist explanation. Very interesting, actually, when you think about it, how we get our misconceptions by superimposing onto Buddhism certain things from our culture, which are coming from our sense of law. Guilty or not guilty, guilty or innocent, it's irrelevant. Un līdz ar to, teiksim, šie koncepti nevainīgs vai vainīgs patiesībā nav piemērojami šai budismu situācijai. Un ir interesanti pat paskatīties, kā mēs esam, it kā ienesam iekšā budismu šajā iztirzāšanā, skatījumā to kulturālo faktiski mantojumu no citas tradīcijas, kur ir šis faktiski vai tātad vainas apziņa, vainīgums un nevainīgums. Un līdz mēs varbūt nevaram runāt. No, apologize for taking up all the time with one question. There'll be time for questions in our other sessions, but your question leads to very important points. Very good question. Jā, ļoti labs jautājums, Kārli, un es atvainojos par to, ka es aizņēmu visu atbildot uz vienu jautājumu, bet šis jautājums noved pie daudziem ļoti svarīgiem punktiem, un līdz ar to būs arī vēlāk citas sesijas, kurās mēs varēsim uzstādīt jautājumus. And I think it also helps to give an introduction to one of the differences between a healthy sense of me and an inflated sense of me, if we look at it from the point of view of responsibility for what we experience. Un te arī mēs varam sākt redzēt to starpības starp veselīgu es un neveselīgu es, un palūkojoties vienkārši uz to, kādā veidā tas parādās, kādas ir šīs atšķirības. Ja viltus es ir pašlūgojošs, vai var teikt, ka arī konvencionālais es ir pašlūgojošs? If this false me is self-cherishing, can we say that also conventionally existing self is self-cherishing?
The false me does not exist. Viltus es neexistē. We incorrectly conceive of the conventional me as the false me. Mēs nepareizi uztveram šo konvencionāli eksistējošo es kā viltus es. Tātad, būtībā mums konvencionāli eksistējošais es parādās tādā, kā šis viltus es. So, who is it that is self-cherishing? Tātad, līdz ar to, kurš ir tas, kurš ir pašlolojošs? It can't be the false me, because the false me doesn't exist. Tas nevar būt viltus es, jo viltus es neeksistē. It's the conventional me. I am, my experiencing of the world has as part of it the mental factor of self-cherishing. Tātad tas ir. More precise. That's accompanying various moments of my experience. Tātad tas ir noteikti konvencionālais es, kurš izjūt šo pašlolojošo attieksmi, vēl precīzāk runājot, tie ir manas pieredzes momenti, kur parādās šis mentālais faktors pašlološana. And what else is going on in my aggregates, what's making up my experience, this composite. There is incorrect consideration of me. I think of me as the false me, I'm the best, I'm the one, the most fantastic thing, I should always have my way. And another mental factor of self-cherishing. Un līdz ar to, ja mēs runājam arī šo... Therefore, I'm only going to think of me, and what I will get. Un līdz ar to arī šo aplūkojot no agregātu, kopuma viedokļa, tad mēs pirmkārt jau šeit ir šis agregāts ir nepareiza izšķiršana, kad es nepareizā veidā uztveru šo es, uztverot to, kā tas man parādās vienkārši kā šis viltus es, tātad es esmu vissvarīgākais, es esmu visnozīmīgākais, un paralēli tam ir papildus, arī šajā puķetē mums arī ir šis faktors, mentālais faktors, kas ir šī pašlološana. Tie veido mūsu pieredzi. We learn about these mental factors and all of that. You can think of this as just pieces of knowledge and so on. But if you can actually start to analyze in terms of these systems, it really indicates how to work on various problems. Un, protams, mēs varam palūkoties uz šiem mācībām par mentālajiem faktoriem vienkārši kā tādu intelektuāls informāciju, bet no otras puses mēs varam paskatīties vienkārši pāranalizēt šo mūsu situāciju, un mēs tad varam ieraudzīt arī veidus, kā mēs varam strādāt ar šiem faktoriem. After all, everything that Buddha taught was to facilitate overcoming problems, overcoming suffering. Un galā viss, ko Buda mācīja, bija vērsts uz to, lai pārvarētu problēmas, lai novērstu ciešanas. So, I have self-cherishing. What's going on? Self-cherishing is me, so I'm responsible. Conventional me is experiencing things. I'm considering me incorrectly as a false me, and there's self-cherishing that's accompanying that. So if I get rid of that misconception about me, I wouldn't have the self-cherishing. So you see what to work on. Līdz ar to mēs redzam šajā situācijā, tieši no šīs strādāšanas ar sevi viedokļa, tieši šie divi faktori. Pirmais ir tas, ka es nepareizi uztveru, uzskatu to savu es, un otrs ir tas, ka ir šī pašlolojošā attieksme. Līdz ar to, ja es novēršu šo nepareizo redzējumu attiecībā uz es pastāvēšanu, ja es novēršu šo viltus es, tad man arī atkrīt šī pašlološana. You just work on the self-cherishing. Okay, I don't have any self-cherishing, but I'm still thinking in terms of, this me. So I think of myself as I am the martyr, and I will not be selfish, and I will take on all the suffering. It's a big inflated me that's there. So you're still thinking of the false me. So you haven't gotten to, the root of the problem. But the problem itself is complex. It's made up of many parts, many factors. Bet šajā gadījumā, ja mēs, novēršam tikai šo pašlolojošo attieksmi, tad mums joprojām paliek nepareizs, redzējums attiecībā uz es. Un tad mēs iedzīvojamies, var teikt, nākošajā problēmā, kad ir atkal mums joprojām saglabājās šī attieksme es,
Un šajā gadījumā ir tas, ka mēs uzskatām, ka es esmu tagad šis moceklis, es tagad es novērsīšu šo pašlološanu, un es uzupurēšos, un es rūpēšos par visiem pārējiem. Patiesībā gala rezultātā, ko mēs esam uzpūtuši atkal šo tas ir atkal šis pārforsētā versija. You see, the misconception of the self is the root of the problems. So there's a big difference between, this is the root of the problem, so if you want to cut down the plant, you get rid of the root. The big difference between saying that and saying the root is the only cause for the plant. The plant is grown with many, many conditions and many circumstances contributing to it. The soil and the rain and the weather and so many things are there. But if you want to get rid of it, you have to eliminate the root. And this is how we understand dealing with unawareness or ignorance about the self in a conventionally correct way, not in the sense that, well, that's the only cause and I'm stupid and all of that. Un šeit, protams, šis nepareizais redzējums ir visu šo pārējo nepareizo attieksmi cēlonis, un varētu teikt, tā ir sakne. Un līdz ar to arī mēs varam iedomāties tā kā situācijā ar augu, lai novērstu šī auga augšanu, lai iznīcinātu augu, tad mēs iznīcinām viņu saknē, bet mēs arī redzam, ka ir šī starpība, ka mēs nesakām, ka tikai šī sakne ir svarīga, vai ne, un ka mēs fokusējamies tikai šo sakņu, jo arī, lai augs augtu, viņam ir ne tikai sakne nepieciešama, bet ir nepieciešama arī visi pārējie apstākļi. Un šie pārējie apstākļi, kā augstne un saule un lietus un viss pārējais, ir tas, kas nodrošina šo auga augšanu. Un te arī mēs līdzīgā veidā mēs tad arī neskatāmies uz šo es, pie visu vainīgs esmu es, vai ne, bet mēs skatāmies atkal šo veselīgā veidā, kā atbrīvoties no šīs saknes. So please digest that for a moment. Jā, centieties šo, tā teikt, sagremot. The difference between the root of a problem and it's all from that one cause, and therefore I'm the guilty one. Tātad starpības starp to, ka problēmas sakni un to, ka, teiksim, ka tikai tas ir vienīgais, kas nosaka problēmu. Ka es esmu tas vainīgais, kas ir noteicis visu šo situāciju. The difference between getting rid of the root of the problem and thinking it was all my fault. Starpība būtu iznīcināt šīs problēmas iznīcināšana saknē, jeb saknes iznīcināšana, un to, ka domā, ka, teiksim, tas viss ir man vaina. Tāds jautājums, vai mēs varam kaut ko piedzīvot tā, ka mēs paši neesam radījuši cēloni. The question is very karmic, can we experience results of the situation or where we haven't produced causes? That's one of the laws, the fourth law of karma, that you will not experience the results unless you've built up the causes. Tas ir viens no 4 karmas principiem, ka mēs nevaram pieredzēt rezultātus, kā cēloņus mēs neesam radījuši. That would be, if that were so, that would be this extreme of I'm totally innocent, I didn't do anything. So why is this happening to me? So that's the extreme of being the victim. Ja tas tā nebūtu, tad mēs nonāktu tajā ekstrēmajā situācijā, ka es esmu upuris un man te kaut kas ir uzkrīts virsū, pilnīgi nepelnīt, es nebiju vainīgs. That's the nihilism extreme. Tas ir nihilisma ekstrēmā pozīcija. Okay, let's end here for this evening with the dedication. We think whatever understanding, whatever positive forces come from this will go deeper and deeper and act as a cause to contribute to everyone's enlightenment. Un šajā vietā tad mēs beidzam un mēs domājam par to. Not just me, I want to get enlightened.
Mēs domājam par to, ka visa, teiksim, tā izpratne un viss pozitīvais potenciāls ir spēks, kas šeit ir radīts, lai tas iet dziļāk un nobriest un kļūst par pamatu apgaisamības sasniegšanu par labu visām dzīvēm būtnēm. Protams, mēs atkal šeit SS versijā, vai ne? That's why Shantideva's 10th chapter, dedication prayer chapter, is so wonderful because it's always in terms of may everybody be like this, everybody like that. It's never may I. Un tāpēc Šantidevas Bodhicārja Avatāras, teiksim, 10. nodaļa, kas ir šī veltījuma nodaļa, ir skaista ar to, ka tur nekad nav, teiksim, SSS, tur ir atkal šis, ka lai visi, teiksim, visas būtnes, lai visi izbaudītu šo manus pūļu rezultātus. Okay, thank you very much. Paldies!